dāmas un kungi, sākam Liepājas Universitātes dabas un sociālo zinātņu fakultātes izlaiduma svinīgo ceremoniju. Lūdzu ievest absolventus! Jānis Rimšanis, dabas un sociālo zinātņu fakultātes dekāne Māra Zeltiņa, studiju programmu direktori un 4 studiju programmu 58 absolventi, izlaidums minīgo ceremoniju vada Uldis Drišļuks. Cienījamie absolventi, dāmas un kungi, Latvijas valsts himna. Apliecinās viņu iegūtos bakalaura grādus, kvalifikācijas.
arī universitātes administrācijai, programmu direktoriem, docētājiem. Šis ir nozīmīgs brīdis, kad kārtējā studentu grupa, nu, tūlīt jau absolventu grupa, dodas tālāk dzīvē, lai īstenotu savus mērķus. Un tāpat jums visiem viesiem, kas esat ieradušies, sveikt savus tuviniekus un draugus. Šajā izlaidumā diplomus saņems 58 absolventi no četrām studiju programmām, kuru visu programmu nosaukumā ir vārds vadība. Visu šo četru programmu studenti ir pierādījuši, ka viņi var daudz un ļoti daudz, ne tikai studijās un pētniecībā, radošajās izpausmēs, bet arī ārpus studiju darbā. Viņu vidū ir ļoti daudz studentu padomes, aktīvistu, un man šo studiju programmu studenti ir piedalījušies programmu izvērtēšanas procesos un daudz palīdzējuši programmu attīstībā. Un šis process, protams, turpināsies, un jūs tagad kļūsiet iespējams par potenciāliem darba devējiem, prakšu nodrošinātājiem, un studiju programmu attīstības process, protams, turpināsies. Es novēlu jums neapstāties pie sasniegtā, jo tas, ka jūs esat labi izdarījuši, sasnieguši vienu kāroto mērķi, tas nozīmē, ka jūs varat vēl daudz, daudz vairāk. Iespēju šobrīd ir bezgalīgi daudz, tikpat kā nav ierobežojumu telpā, laikā var būt mazliet, tāpēc es novēlu jums būt labiem, atbildīgiem sava darba un dzīves vadītājiem. Un pirms pieņemt jaunus lēmumus, padomāt, kādēļ es to daru un vai tiešām tas ir tas, ko es vēlos darīt. Tad tajā pat laikā neļaut arī laikam uzkundzēties un nemitīgi steigties no viena punkta uz otru. Paldies programmu direktoriem, docētājiem, visiem atbalstītājiem, bez kuru palīdzības droši vien mums nebūtu šodien tik kupls absolventu skaits ar tik daudziem dažādiem vērtīgiem diplomiem. Paldies! Absolventus ar dziesmu sveic Kristaps Šenbergs. Es esmu izdomāts no paša sākuma līdz galam un dziedam būs vienīgās jums prāts uz veseliem iedzerot pāri nemārstam es esmu izsvītrēts no zemes dvēseles pārāks. Es lūdzu jūs, viņš tiešām izdomāts. Tā atbildīt var mani ienāc prasa. Varbūt kādreiz, varbūt kaut kad mēs tiksimies. Mēs tiksimies. Un pilnīnā un jau sirds mamā un es viens tāds un tīsi svīdē pārzīdā tāds un tīsi svīdē pārzīdā nevienas ir tikai vienas stāsts par citu zīmā un es uzsēju. Jau atkal svaigstas šķīst, kā pasars uz visām debesīm. Nē, manis nav, es esmu izrunāts, no rūtas mutē. Apamā ir piesarā. Bija sākumā vārds, bet beigās tikai
talenti, jo mēs varam dot vārdu jums. Atceroties studiju laiku Liepājas universitātē, mēs, Liepājas universitātes kultūras vadības studenti, atminam, ka šeit, tepat akts zālē, tādā priekšmetā kā runas, publiskā runa, apguvām runu pie mikrofona. Nu, ceru, ka tas gan nav, gan arī sanāk, vienmēr ir skaļi. Un kultūras socioloģijā nonācām pie atziņas, ka vārdam kultūra ir aptuveni 250 definīcijas. Nu, tātad mūsu joma ir gan plaša. Savukārt, ja runājam par vadību, tātad vadības teorijā, akcentējam četrus galvenos atslēgas vārdus. Un tā ir plānošana, organizēšana, kontrole un motivēšana. Nu, paldies visiem pasniedzējiem. Tā es varētu turpināt, jo mums kultūras vadības studentiem ļoti patīk runāt ar mikrofonu, bet tā kā mūsu laiks ir ierobežots, mēs vēlamies jums teikt lielu paldies visiem pasniedzējiem, vecākiem, draugiem, kas mūs visus šos gadus atbalstīja, veltot jums dziesmu. Pirms cienīgās ceremonijas, taču šeit mēs vēlamies sveikt mūsu programmas direktori Lauma Pēti. Tā ir telpā, kur mums tik atrāvēt, lai tā kā sapostos, spriedām,
Šie 4 gadi pagāja ļoti ātri, un īstenībā ir ļoti grūti šķirties. Ir piedzīvot daudz dažādu mirkļu, ir priecīgi, varbūt daži netik priecīgi. Tāpēc mēs šodien gribam pateikt lielu paldies mūsu programmas direktorei un ļoti lielu paldies visiem mūsu pasniedzējiem, kas mums deva zināšanas. Varbūt reizē mēs negribējām ņemt pretī tik daudz, cik jūs gribējāt, bet tomēr jūs mums piespiedāt. Pēc ļoti liels paldies jums! Vispirms diplomas saņem studiju programmas biznesa un organizāciju vadība, studenti, nu jau absolventi. Šādas diplomas saņems 24 absolventi ar apliecinājumu par profesionālā bakalaura grāda biznesa administrēšanā iegūšanu. 21 absolvents no šīs grupas saņem kvalifikāciju uzņēmumu un iestādes vadītāju profesionālā kvalifikāciju, 3 absolventi sociologu profesionālo kvalifikāciju. Un diplomas saņem Signe Baļķena. Thank you.
Yeah.
diplomus saņem 14 studiju programmas kultūras vadība absolventi. Šiem absolventiem ir piešķirts profesionālais bakalaura grāds kultūras vadībā un kultūras darba vadītāja profesionālā kvalifikācija. Diplomus saņem Lielberga Auga. Dīna Prence. Thank you.
Tagad diplomus saņems 19 studiju programmas ārējo sakaru vadība absolventi. Studenti saņem profesionālā bakalaura diplomu par profesionālā bakalaura grāda ārējo sakaru vadībā piešķiršanu un ārējo sakaru struktūra vienības vadītāju profesionālo kvalifikāciju profesionālās kvalifikācijas apliecinājumu. Šādus diplomus saņem Anna Bakāne. Dace Beļājeva. Dace saņem arī atzinības rakstu par aktīvu darbošanos studentu padomē. Thank you.
Timermanis. Jāsadzītas rakstāvniem par darbošanu no studentu. Paldies jums, absolventi, un paldies viesniekiem!